Re, viss ēters ir te! Un šodien Eiropas parlaments vēlēs priekšsēdētāju nākamajiem 2,5 gadiem. Atgādināsim, ka līdzinājies priekšsēdētājs Dāvids Sasoli devās mūžībā vien dažas dienas pirms sava pilnvartermiņa beigām. Un šorīt uz sarunu mums pievienojusies Eiropas parlamenta deputāte Sandra Kalniete. Labrīt! Labrīt! Atbildīga diena šodien Eiropas parlamentam, šodien ir pirmā balsošanas kārta. Pirms tam kandidātu īsas uzrunas, un pat labam tā tad ir zināmi 4 kandidāti. Roberta Metsola pārstāv Eiropas Tautas partija grupu, Alise Kunke pārstāv Zaļo un Eiropas brīvības apvienības grupu, Kosmas Zlotovskis pārstāv Eiropas konservatīvo un reformistu grupu, Sira Rego pārstāv kreiso spēku grupu. Kā jūs paredzat šīs dienas balsojumu par kandidātiem Eiropas parlamentā? Protams, jebkurš balsojums ietver arī risku, tāpēc, ka īsti nevar zināt, kā kurš individuāli balsos. Taču starp lielākajām Eiropas parlamenta grupām, kas ir Eiropas Tautas partija, liberāļi un sociāli demokrāti, ir panākta vienošanās, kas kopumā dod no 703 deputātiem parlamentā 421 balsi. Ja visi šo trīs grupu deputāti balso, tad pat var notikt tāda lieta, ka pirmajā kārtā jau Roberta Metsola tiek ievēlēta. Kāpēc šis amats ir tik svarīgs? Šis amats ir svarīgs tāpēc, ka tas maina spēku virzienu Eiropas parlamentā, jo ja Eiropas parlaments nosverās pa kreisi un šajā parlamentā centriski labējo spēku ietekme ir krietni mazāka, tad tas vairāk ir par to, kā mēs varam iztērēt. Savukārt, ja tas nosverās vairāk uz labu, labēji, tad tas ir vairāk par to, kā mēs nopelnīsim to, ko eiropieši varēs iztērēt. Metsolai vīzija šāda ir? Jā, protams, ka citādi jau viņi nebūtu iegūs kristīgo demokrātu atbalstu. Un man ir jāsaka, ka es esmu ļoti gandarīta. Pirmkārt, tāpēc, ka Metsola ir sieviete. Otrakārt, Metsola pārstāv mazu Eiropas Savienības dalību valsti, kas pievienojās 2004. Gadā. Lai izvirzītos tik ļoti, kā viņi izvirzījās, pirmkārt ir vajadzīgs izcils darbspējas un arī laimīga apstākļa sakritība. Jo politikā nevienmēr visi izcilie var izvirzīties, ir īpaši parlamentārajā politikā, kur daudz ko nosaka balsu skaits starp frakcijām. Un, protams, ka mēs ar Metsolu mēs varam rēķināties, jo būdam no mazas valsts, kas atrodas Vidusjūrā, līdzās Turcijai ar savu ļoti mainīgo tagad politiku un nemaz tik tālu arī nav Krievija. Viņi ļoti labi saprot Baltijas valstu problēmas. Mēs esam ar abas daudzkārt par to runājušas un viņas līdzinējā pieredze, viņa ir juriste, viņa ir strādājusi gan Eiropas komisijā par augstās ārlietu pārstāvus Aštons padomnieces juridiskajos jautājumos. Līdz ar to viņai ir tāds globāli izpratni par drošības jautājumiem un savā manifestā vai kā nu mēs nosaukt viņas pozīcijas izklāst, viņa ir ļoti uzsvērusi šos drošības jautājumus kā īpaši svarīgus. Un to jau mēs visi šobrīd redzam, ka tie arvien vairāk un vairāk izvirzās priekšplānā. Vai tā būtu kiberdrošība, vai tā būtu konvencionālā drošība. Laikam ir izskanējušas tieši bažas par jūs it kā minēto jautājumu, jau pieskārāties šim par to, ka kandidāti, kas nāk no Eiropas dienvidiem, varētu nesaprast Eiropas ziemeļu daļas problēmas, īpaši varbūt mūsu attiecības ar Krieviju, vai jūsprāt, tā nav problēma? Viņi šajā gadījumā tur nav nekāda bažas. Es, piemēram, atceros, ka iepriekšējā mandātā līdzīgas bažas bija par Tajani, kas bija no Itālijas un ko ievēlēja par prezidentu. Un Itālijas atkarība, enerģētiskā atkarība no Krievijas ir ļoti ievērojama. Tad šīs bažas nekāda nepiepildījās, un kā es jau iepriekš teicu, Malta, kas atrodas līdzās Turcijai un netālu no Krievijas, ļoti labi saprot drošības nozīmi.
Tajā pašā laikā mēs zinām, kas notiek šobrīd uz Baltkrievijas robežas, gan ar Lietuvu, gan ar Latviju, gan ar Poliju. Un vēl pavisam nesen Eiropas Savienības iekšlietu komisāra Ilva Johansson izteicās, ka, citēšu, pat šajā bīstamajā un sarežģītajā situācijā, kurā nonākuši šīs trīs Eiropas Savienības dalībvalstis, tam nepieciešama likuma, kuros migrantu atgrūšana netiek akceptēta un netiek legalizēta. Kā jūs teikt, vai tiešām ir tā, ka šīs trīs valstis pārkāpj likumus, neievēro likumus, pārkāpj starptautiskās normas tieši migrantu jautājumos? Nu, vispirms ir jāsaka, ka Ilva Johansson pārstāv sociāldemokrātus. Otrakārt, tas ir viņas darbs, tā teikt, jo šis koncepts ietilpst viņas portfelī un viņas atbildībā. Nekādā gadījumā mēs nepārkāpjam šos noteikumus, gluži otrādi, gan Latvija, gan tāpat Lietuva un Polija. Mēs esam pieņēmuši tos cilvēkus, kas ir atrodās smagā veselības stāvoklī. Bet visu laiku ir jāatcerās arī Ilvai Johanssonai, ko viņa būdama sociālisti un rūpēdamās par savu reputāciju šajā vēlētāju lokā, nu, nevēlās skaļi atzīt, ka būtībā mēs šobrīd sargājam Eiropas Savienības ārējo robežu pret cilvēku instrumentalizāciju kā uzbrukumu ieroci. Līdz šim šī ir gandrīz vai pirmā reize, kad tas notiek tik atklātā veidā. Tādi gadījumi ir bijuši arī pirms tam. Somija to ir piedzīvojusi, kad Krievija pēkšņi no Krievijas puses nāk iekšā daudz bēgļi. Un šis ir arī tāds ļoti svarīgs brīdis, kad Eiropa apzinās, cik svarīga ir robežu drošība, un tas ir kaut kas, ko arī eiropieši sagaida, ka Eiropas Savienība nodrošinās stabilitāti Eiropas Savienības teritorijā. Bet par ko liecina šādas augstas Eiropas Savienības amatpersonas izteikumi? Tad ir tā stabilitāte un vienotība un vienotais skats Eiropai vai tomēr tur kaut kas ar caurumiem? Nē, šeit runa nav par caurumiem. Šeit runa ir par vienu ļoti ieilgušu konceptu, kas izveidojās, sāk veidoties pēc otrā pasaules kara, aizgāju uz urrādu pēc 90. Gados, kad sabruka Padomju Savienība, un it kā pazuda pretīm stāvēšanas starp diviem blokiem. Mēs atgriežamies gandrīz vai augstā kara apstākļos, un šobrīd to arī sāk saprast, es domāju, arī Ilva Johansson to labi saprot. Bet nu, tās pārmaiņas, kā likumdošana mainās, ir ļoti lēnas. Un šajā ziņā ir ļoti svarīgi, kā parlaments rīkosies. Nepietiek jau ievēlēt jaunu prezidentu. Ir ļoti svarīgi, kāda būs labējā un kreisavo spēku proporcija arī ap prezidenta esošajā birojā. Un tā arī ir tāda nozīmīga cīņa, kur ļoti liela loma ir Robertam Zīlēm, manam kolēģim, kas ir ievēlēts no Nacionālās apvienības. Tāpēc, ka šobrīd ir svarīgi, lai pēc iespējas vairāk deputātu nobalsotu par viņu, un viņš tiktu ievēlēts par Eiropas parlamenta viceprezidentu. Jo tajā brīdī spēku svars nosverās par labu labējai politikai, tai politikai, kas domā vispirms, kā nopelnīt, lai mums būtu ko tērēt, un mēs varētu īstenot, nenodarot pāri sociālajai politikai tos mērķus, kas ir sasniedzami. Tad jūs paredzat, ka šodien pirmajā kārtā visticamāk varētu Roberta Metsola ievēlēt? Es tā ceru, bet es kā pieredzējis politiķi, es neriskētu tik konkrēti to teikt, lai gan visas kārtas, kas ir uz galda, kā arī sociālistu vakar paziņojums, ka vienošanās ir panākta, liecina, ka vairākums tur būs. Bet jūs prāt, tad, teiksim, nu, tādu lielu zemūdeņu sakmiņu nevar būt, un piemēram, Latvijai nebūtu jāuztraucas, ka
ļoti, nu, teiksim, par tādu ļoti strauju politikas maiņu, ja tiktu ievēlēts kāds cits. Strauju politikas maiņa ir iespējama monarhijā, absolūtajā diktatūrā, autokrātijā, bet parlamentā, kur viss balstās uz dažādu interešu saskaņošanas. Jo es šeit nepieminēju, ka tā viss jau stāv vēl divi lieli procesi, tāpēc, ka tiks pārvēlēts arī Eiropas padomas priekšsēdētājs Charles Michels, un tam ir nepieciešamas Eiropas tautas partijas premjeru balsis, arī Krišāņa Kariņa balss. Un otrs, Francijas prezidentūra ir sākusies, un Francijas prezidentūra ir ieinteresēta, lai būtu lemjošais vairākums parlamentā. Pretējā gadījumā tā nespēs īstenot savus lielos plānus, jo parlaments sarežģīs šo plānu.